3, 4. Sākās ar to, ka es jau no pašas bērnības, no kaut kādiem 7 gadu vecuma, skatījos krievu humoristus. Man tas ļoti aizrāva humors kā tāds. Un es vienmēr arī interesi skatījos. 2009. Gadā savukārt es braucu ceļojumā, ko organizēja raidījums 1000 jūdzes. Viņi paaicināja mani un Jānis Kuteli. Jānis Kutelis ir galvenais šobrīd vadošais Latvijas humorists, ar kuru es sadraudzējos toreiz. Un viņš man arī paaicināja piedalīties Karaliskā improvizācijas teātra sastāvā, kuras nospēlēja 4 sezonas. Un tuvā kontaktā ar viņu es arvien vairāk iepazinu to stand-up komediju kā žanru. Un jau tad zināju, ka es kaut kad ar to nodarbošos paralēli. Bet es neīsti nezināju, kad. Nu, šis gads bija tāds kā pamudinājums uzsākt. Es biju domājis, ka es darbošos paralēli mūzikā un paņemšu vēl klāt stand-up komediju. Un tā kā Gustavo Daļradies pabeidzu, bija pēdējie koncerti gada sākumā, 2014. Gada sākumā kādreiz bija pēdējie koncerti. Un tas mans gājums mūzikā maina savu virzienu. Es veidošu jaunu projektu, kas ir diezgan sarežģīts un vēl laika ietilpīgs process, to visu pamatu veidojot. Un, lai radošā darbība noris, es paralēli uzsāku šo stand-up komēdiju. Es domāju, katram no jums ir bijis tas gadījums, ka pielīpa kaut kāda dziesma, pielīpa un skan un skan un skan. Man tāds zīmīgs gadījums bija 2001. Gadu. Mēs bijām reperu fotosesijā. Vienmēr, ko tas ir nopietni, reperu fotosesija. Visi melnā sāc jākās, vasarā melnā sāc jākās adītās cepurēs. Visi melna studija, bet melna gaisma uz melna galda. Ne, mums uz galda bija karta. Karta un kartai bija sasprausta karodziņa. Mēs bijām sadalījuši Latvijas teritoriju, un mēs esam reperi. Mums cepurs bija tā, te uzvokts tā, riktīgi līdz dagunam. Tā kā acis neredzēt, jo mēs esam reperi. Un vienā brīdī mēs fočējāmies, un viens no draugiem, kas seš pie galva, viņš saka, klausies, domāju, nākamā bildē nesmaidam. Un es domāju, mēs tajā laikā, mēs jau gadus, kādas nedēļas, kādas divas neesam smaidījuši vienkārši. Vien tas, ko mēs darījām, bildējot, jau bija šitā. Tagad tas ir duckface, ja? Un asociējās ar Instagram un citiem sociālajiem tīkliem. Tolaik tas nozīmē dusmīgs nēģeris. Jo tieši tā mēs jūtāmies kaut kurš dziļi sirdī. Un tagad ir lūk šis dusmīgais nēģeris un šīs pēdējās bildes, kuras arī tiks izmantotas, kur neviens nesmaida. Un es piefiksēju, ka man tajā brīdī galvā skan I'm a Barbie girl in this Barbie world. It's fantastic. Un es domāju, labi, ka šī to neviens nezinu. Man ir reāli izraidīt no koalīcijas. Jo tajā laikā es rakstīju tādus tekstus, kas ir ko, kas ir kuliko, kamēr kuliko, saņem nuliko, pielai mūliko, baigi dūliko, kurš te rulē ko, ka es kačā pūliko. Un man nāca klāt cilvēku, teica, forši dzēj. Un es viņiem ticēju. Kā es atklāju to sevi? Jā. Man liekas, ka es kaut kā jūtu sevi, ka es varu stāstīt. Tas, ko es paralēli jūtu, ka ir jāstrādā vēl pie precizitātes stāstījumā. Neizplūst stāstīt īsi, tas ir tas, kas bija jāmācās. Man liekas, kaut kādā mērā mēs visi, protam, jokus izstāstīt. Tikai katram ir savi ērtie joki, kādam ir tas vairāk ērts, kādam tas. Tur laikam arī veidojas tas personiskais. Tad, kad es skatījos no malas, un tā, ka man likās, es šito varēšu izdarīt, principā man nebija nojausmas, ko es tad domāju. Man likās, es šitā varēšu. Tad, kad es uzsāku, tad man bija skaidrs, cik man daudz ir neskaidrs. Un es izgāju cauri arī tādiem iekšējas transformācijas periodiem vairākiem. Man, protams, mans draugs Jānis Kutelis arī palīdzēja. Es, kad man bija materiāls jau sagatavots, es viņam arī atstāstīju, kas man ir. Viņš man šādas tādas vietas ieteica. Plus vēl līdz izrādēm tika veidotas darba izrādes. Darba izrādes,
tie varētu, tos varētu nosaukt kā publiskus mēģinājumus, kur klāt ir cilvēki. Man ir vēl negatavs materiāls, man ir tikai idejas, ka šitas varētu šitas būt, par šito tēmu es vispār nezinu, ko stāstīt. Un es tā kā mēģinu stāst un skatos jau uz reakciju un, ja izveidojas dialogs ar skatītājiem, tad tur vēl kaut kas papildus top. Un līdz Rīgas pirmizrāde iekšējās balss notika trīs darba izrādes, pat četras. Kad es biju maziņš, man mācīja lietas, man mācīja, kā uzvesties, un es centos klausīt, jo es ticēju tam, ko man stāsta. No pašas bērnības es visu tā kā ņēmu vērā, kur man ko saku. Man tēvs teica, ja tevi fočē dēls, tu smaidi. Ok. Ja tu ieji talpā, noņem cepuri. Ja tu ieji mazākā talpā, novelc bikses. Nemāsai sev. Es to visu klausīju, es darīju, kā man mācīja. Un tad 6 gadu vecumā vienu reizi es biju vienā tādā nopietnā pasākumā, tas bija man vectēva bērns. Man 6 gadi, te guļ vectēvs zārkā. Es stāvu te, man tēvs stāvu šeit blokus, un tad ir mamma un vecmāma. Mamma un vecmāma riktīgi raud. Tur spēlē bēdīga mūzika, nu tā bija viss skumjākā mūzika. Un es stāvu, es vispār nesaprotu to pasākumu tajā vecumā. Un es teicu, tēti, būs mierā vai nebūs? Tēti, nu kas tev ir? Es saku, tēti, a viņš dzird? Nē, taču viņš ir miris. Man ziniet, tajā vecumā miris, muris, māris, bērs, nu tie tādi vārdi no vienas kategorijas. Un es vienkārši domāju, ja viņš nedzird, kāpēc viņš spēlē tik bēdīgu mūziku, cilvēki raud? Tu taču esi DJs. Nu tā, kurš nedomāju, bet tā doma bija aptuven tā, ko es viņam raidīju. Un vienā brīdī viņš turpina spēlēt to bēdīgo mūziku, izpelt fotogrāfus. Es darīju kā man mācīts. Tēvs šito ieraudzījumu vienkārši, ko dari, pa muti. Un tur es noķēru mammas un vecmammas noskaļu. Tā brīdī. Un es sapratu, iespējams, ka viņš viņas arī sita. Pati struktūra ir sastāv no atsevišķiem stāstiņiem īsiem. Un tie stāstiņi man ir zināmi, un viņi ir sarindoti noteiktā secībā. Tā procentuāls 90% tas viss ir materiāls, ko es zinu, bet tas nav dzejolis. Tie ir stāstiņi, kuras vienreiz stāstu mazliet tā, vienreiz stāstu mazliet savādāk, kādu īsāk, kādu garāk. Klāt nāk tas, ka katru reizi tas tiek izstāstīts citiem vārdiem, varbūt citā ritmā, varbūt, ja ir kāda no zāles reakcija, tad kaut kas iespraucās pa vidu. Viss ir atkarīgs arī laikam no emocionālā stāvokļa. Tad, kad tas emocionālais stāvoklis sanāk, ka es viņu varu dabūt brīvāk uz skatuves tādu, tad man nāk vēl papildus idejas visādas. Ja es nedabūnu viņu uzreiz tādu brīvu un es bišķi kaut kur sasprindis, tad man nobloķējās kaut kas un papildus idejas nenāk un ir tas, kas ir sagatavots. Man ir astma, alerģiska astma uz suņiem, no suņiem uz suņiem. Izāk saka, es pat neesmu drošs, ka tas ir tā. Iespējams, tas ir uz suņu spalvu, jo es nekad ar lisiem suņiem neesmu spēlējies. Ir man astma vai nā? Es neesmu mēģinājis. Varbūt es vispār ir uz blusā. Katrā ziņā es vienā brīdī izdomāju, nu, pastīšos, uz ko man vēl ir alerģija. Es aizgāju pie ārsta, ziniet, kā viņi skatās, viņi sagraiz roku tādās svītriņās un sapilina virsu alergēmus. Kaut kāds 10. Un ko jūs domājat? No 10 alergēniem man bija alerģija uz 8 lietām. Divas lietas, uz ko man nebija alerģija, tas bija pelējums un putekšņi. Un es tas sapriecājos, kā es domāju, ok, tagad es varēšu sapelējušos zietputekšņu uzvārtīties. Nekotrs, katrs kurš tā var. Ir citiem patīk, lai kāds sunītis neko nāc paglāvu. Un tā ir kāds pelējums nāc paglāvu. Šis aizskars, viņš varētu būt viss sapelējis, un es pilnīgi vispār varētu viņu glāstīt. Nekatrs tā var. Nu, un es zinot, ka man ir alerģija no suņiem, es arī ciemosēju uzmanīgi. Bet šatad es aizēju, un tur ir suns.
un, protams, ka es eju viņam pa gabalu. Un vienkārši es atnākšu tā ciemos, un tur sēž suns, un tas, kas man skan galvā, ir... Pasaka viņam iedot ķepu. Es domāju, kādā sakarā? Un, bet tā doma bija ļoti īsa un ļoti klusa, jo tas, ko es izdarīju, ir iedot ķepu. Protams, katrā izrādē gan mans stāvoklis atšķirās, gan arī vieta un cilvēku stāvoklis. Un tā izrāde pat varbūt vienā vietā, un katru dienu nāks cita publika, kas savādāk reaģē. Kas ir tā auditorija? Tas priekš manis pagaidām vēl pašam ir aktīvs jautājums. Tāpēc, ka es saprotu, ka bija daļa auditorijas, kas nāca no Gustavo laikiem, kuriem es uzrunāju, kuriem ir interesi pēc personības kā tādas. Nav svarīgi, ko šī personība rada vai mūzika vai kaut ko tādu. Tas ir mazs procents. Un tad ir, iespējams, kaut kāda auditorija, kas nāk tieši uz to humoru. Bet to, ko es esmu sapratis, ka humors ir līdzīgi kā mūzika, ir ļoti, ļoti dažāds. Un ja mūzikā mēs zinām, ka mums var patikt džess vai mums var patikt tur kaut kāda deju mūzika, tad humorā ir tieši tāpat. Bet pagaidām tas piedāvājums, kas ir, viņš ir maziņš. Un tāpēc cilvēki nāk, viņi uz vietas ieraugi, ir tas viņam vai nav. Kas ir auditorija? Man liekas, ka tie ir cilvēki no 25 līdz 40 pamata auditorija. Tie, kas ir bijuši iepriekšējos. Es pirms gada biju kafejnīcā. Ziniet, es jau uz stāvo periodā biju pieredzis pie tā, ka publiskās vietās kafejnīcās kinci, kur var pienākt tāds cilvēks un kaut ko pateikt, uzbraukt. Vienkārši pienākt tāds. OK. Un tad mēs esam kafejnīcā. Mēs ar draugiem sēžam pie galda kaut kāds 6-7 cilvēki. Un pienākies šals un saka, čau, viss normāls keks. Saku, super, paldies. Gustavo, tu man patīc. Es saku, nu, es esmu ar Strūsmēs, kāds darbība. Un viņš saka vārds pa vārdiem, viņš saka, davai braucam uz laivām, pa krācēm rītīgi. Braucam kopā uz laivām. Un es saku, nu, nā, tagad nav laika īsti, man nākamie divi mēneši ir saplānotas, kaut kas jādara, jāmācās. Da labi, ko tu mīzi. Braucam uz krācē. Vēlē. Normāli kā veči. Un es saku, nē, es izskaidroju vēlreiz, Un es redzu, ka tie, kas sēž pie galda, mani draugi, viņi kaut ko tver, ko es netveru. Viņi jau ķiķina. Un tas tik turpina nākt, un turpina davai braucam uz laivām. Ko tu mīzi? Nemīzi, braucam pa krācēm, bet pīdā rairiet tur. Un es vienkārši, man reāli nav smieklīgi, jo desto reizi nāk šie pa zemi noļukušies. Un es domāju, es to viņu sapratīšu, kas te ir, kaut kas te ir. Un es vienā brīdī viņam saku, stop, vienkārši tu man visu šito pateici jau reizi 10. Es tev atbildēju visu, ko es varēju atbildēt. Ko tu gribi, pasaku man? Un es saku, nu mīlestību. Nē, vispār no meitenes patīk šis te... Un vispār, kāpēc tu man uzreiz nepateici? Es domāju, ka tu uzreiz sapratu, vienkārši lauzies. Šobrīd attīstās tieši kā reizi šita spektrs, tas stand-up komēdija. Ir apvienība, kurā es gan neesmu iekļauts iekšā un neesmu baigi bieži bijis uz viņu uzstāšanām, kas saucās Komēdija Latvija. Tur ir kaut kādi 11 cilvēki jau, gan latviski, gan krieviski runājoši. Un viņi uzstājās tādos bariņos Latvijas klubos, kafejnīcās un arī braukā pa Latviju. Un man liekas, tas ir rādītājs tam, ka ja veidojās jau šādas koalīcijas, varētu teikt, tas rādītājs tam, ka tas pieprasījums ir un to par vien vairāk piedāvājums. Kas reiz parāda to, ka tam būs nākotne. Jo šis piedāvājums būs daudzveidīgs. Kāds joko par politiku, es teiksim, ņem psiholoģiju un kaut kādas tādas personiskākas lietas, kāds tur par reliģiju, kāds par nacionālām kaut kādām īpatnībām. Komediju klubu, man liekas, tā ir tāda ļoti spēcīga mašinērija, kas ir uztaisīta. Ar to apjomu, ar kādu viņi strādā un kā viņi visu laiku ģenerē visu kaut ko jaunu, tas ir ļoti spēcīgi. Es starp citu tieši rītā iešu uz Pavila Voļas uzstāšanos Rīgā, viņš kādreiz būs. Man liekas, ka stand-up komēdija priekš manis ir kā hobijs. Tas ir kaut kas tāds, uz ko es pārslēdzos.
es kā pamata profesiju priekš sevis iezīmēju, ka tā ir mūzikas producēšana, mūzikas veidošana un izpildīšana. Tā ir pamatlieta. Uh-huh. Un šis ir nāk tā kā līdz tāda radošā darbība, kuras sev vēl izpaužu to, ko es tur neizpaužu. Ziniet, katram pienāk dzīvē tāds moments, kad saprot, ka nu, katru dienu vairs dzert nevar. Ja man tāds moments pienāca, ka man bija 16 gadi. Un tas bija tieši tas laiks, kad draugi apkārt, viņi sāka, nu, viņi nodarbojas to, ko viņi testēja. Ot, kur ir tā smalkā robeža starp to, ka tu jau nekusties, bet vēl esi dzīvs? Ja? Kur ir tā smalkā, tā netvarumā robeža, ka tu paņem mazliet drosmē, lai uzrunātu meiteni un atopies pie... Kur valoda, kā vienota funkcionēša sistēma, ir zudusi. Ja? Un kas ir interesanti, ka tajā brīdī, kad viņš tos domās, nav tāda. Nav tā, ka tu domās ar paralēlu šļupsti. Domās, kāpēc es tev nepatīku? Man reāli nevar saprast, ko viņš runā. Un es sapratu, ka tā smalkā robeža ir starp litru un diviem. Precīzi, kaut kur tur. Kur vajag atsakot. Un es vienā brīdī pateicu, ok, pietiek. Jo tas, kas notika jau taisa tusiņos, tas, ko tas gāja, jau bija nu, diezgan tā ārprātīgi. Viens no tādiem tusiņiem bija ap jauno gadu. Kaut kāds tāds svinības bija, mēs bijām kaut kur sabraukuši laukos. Un visi tur dzēr. Un vienā brīdī viens no draugiem, normālā žvinguli, jo viņš pienāk klāt un saka, Gustā, man liekas, ka tev ar to meiteni vajag satusēt. Es saku, nevajag. Un viņš saka, davai, nebīs. Es saku, kas viņam ir? Ar seju, ja tā padomā, man kaut kas tāda mīzoša seja laikā. Kad, kā es pasaku, nē, tā man seja, saka, nemīja. Es saku, nē, taču nē. Viņš saka, saņemies un izdari to. Es redzu, kā tu uz viņu skaties, un es redzu, kā viņu uz tevi skatās. Es saku, Gintā ir mana māsa. Pseidonīms, ko tas nozīmē? Šis ir burtu kopums, kas ir iegūts intuitīvā ceļā. Viņam nav nekādas nozīmes, ko mēs varam pārtulkot vai piesaistīt kaut kāds mums zināmiem tēliem. Tas principā burtu kopums, kurā ir noteikta enerģija iekšā iekodēta. Un šī enerģija iezīmē priekš manis pozitīvus scenārijus manai attīstībai. Kā tādai. Un es saprotu, šis vārds ir sarežģīts. Tiem, kas nevar vēl joprojām to izrunāt, es piedāvāju pārējais modeli tādu no Gustāvo Zarstara Ulsmirus. Ev, tu! Ja jums tas liekas, ka tas ir pārāk familiāri, jūs varat teikt, ev, jūs! Mēģinot to kaut kā integrēt, es pamazām saskāros ar visādām situācijām. Viena no situācijām bija tāda, ka es zvanīju taksim un es saku, vai varētu izsaukt mašīnu? Es saku, jā, kas brauks? Es saku, ar starulis mirus? Es saku, paldies, un domāt klausu. Es domāju, ir normāli, vai ne? Ok, es saprotu spēles noteikumus, es zvanu apakaļ, saku, es atvainojos, vai varētu izsaukt taks? Jā, protams, kas brauks? Es saku, Gustavs Butels. Viņš saka, gaidiet, mašīna drīz būs. Es novēju klausu, un ne, lejā. Skaidrs, un šī metoda strādā. Ar laiku kļuvu jau labāk, un arvien retāk, kad es zvanīju kādam un teicu, čau, tie ar starulis mirs, un teicu, es atvainojos, kas ir miris? Jā, pēc tam pateicoties rādījumam sudu būda, ne suņu būda, piedāties pārtiesas. Sorry. Daži man jau sāk uzrunāt stulbis. Dažas zils man uzrunā. Pēc tā raidījuma visos trijos vārdos saka, ar starulis mirs, ar sujumfu starus, nu tur artus pacentās, es tiešām negribētu to. Lai tas tā aiziet, bet cilvēki ir iemācījušies arī to vārdu. Un pēc tam jau, pēc kādu laiku bija forši, es jau zvanu taksim, saka, sveicināt, vai varētu izsaukt, viņi saka, kas brauks ar starulis mirs? Es saku, jā, viņi saka, drīz būs mašīna, saku, juhu! Un es skrienu lejā priecīgi, du-du-du-du-du, katreiz tāds priecīgs taksis skrien. Es iezaižos taksi, taksis tā pagriež, man saka, es atmanos, jūs izsaucāt mašīnu? Es saku, jā. Es domāju, kāds nēģers brauks.
to Gustavo riktīgi daudz bija viņā pavadījis laiku un ieguldījies un visu to izdzīvojis. Un tāpēc, ka es to visu biju izdzīvojis līdz galam, tas man arī pamudināja nu, skatīties tālāk, kā tad var notikt. Jo tas priekš manis kļuva vienkārši neinteresants. Es viņu tā kā izgaršoju ar visādām garšvielām. Un sapratu, okay, tas ir. Man bija daudz uzstāšanās klubos visādos, un tie bija tādi skaļi tusiņi. Un vienā brīdī es sajūtu, ka man tomēr gribās komunikāciju tādu, kur cilvēki koncentrēti klausās. Un es zinu, ka es viņiem stāstu, viņi man dzird jau ejot ārā bišķi no tā trokšņainās lēkāšanas, un, kur es saprotu, ka es it kā stāstu, un man it kā klausās. Un tas man palika jau mazāk interesants. Gadījums. Un bija pēdējie Gustavo repertuāra koncerti, kas notika gada sākumā. Un es uzstājos kopā ar 14 cilvēku sastāvu. Un man kāds no sastāvu pateica, te var tādu vārdu būt jāiemācās ne tikai mūsu vārdu uzvārdu, bet arī personu kodi. So, ok, es personu kodus neiemācījos, es iemācījos visiem vārdus uzvārdus, un katru dienu pēc koncerta es visus 14 cilvēkus nosaucu. Pēdējā diena ir priekšpēdējais cilvēks, Es parādu uz viņu. Tas ir bundzinieks Mārtiņš Miļevskis no grupas astronauta. Talantīgs džeks, kur es sen pazīstu. Un es parādu uz viņu, un pēkšņi es neatceros, kā viņu sauc. Un tas, kas man galvā skan ir, Māris Viļams sauc. Es domāju, tas nav Māris Viļams sauc. Tas ir, un es neatceros. Saki, Māris Viļams sauc. Un kāds sviests, un man jau visi saka priekšā, kā viņi sauc, un zālē tūkstotas cilvēki tur auro, un es pasaku, un visiem es domāju, bet kā tā varēja notikt, no kurienes tas nāca? Un es tā, es nezinu, vai tā var būt vai ne, bet man liekas, ka var būt, ka zālē bija kāds telepāts, kurš stūrī stāvē. Pasaki Māris Viļam sauc, pasaki manu vārdu, pasaki Māris Viļam, bet tad pateicu vai nebūt. Var tā būt. Nu, visticamāk jau, ka nē, bet es drošības pēc domāju nočekošu sociālajos tīklos. Es uzgāju divus Māris Viļamsons. Abi viņi varētu būt telepāti. Es saku, ar tādām bildēm pilnīgi mierīgi. Vienam klāt piemontēta kolāža, ziniet, tad fonu piemontēja. Bet, nu, džeks tāds arī uz gadu 30. Nu, parasti Džeks jau nemontēs klāt bērzu bīrzi, zin tā? Sūdīgi photoshopētu. Tas došu telepāts, tā. Kaut kā tādu ievirzi. Otram bija galva iespiestas tam sieviešu krūtīm. Nu, tāds viņš mēra elektromagnētiskos laukus tur kāds. Nezinu. Katrā ziņā tas, ko es sapratu vēlāk mazliet, es sapratu, ka telepātijā, var attīstīt savas kaut kādas spējas. Un tas, ko vēl es sapratu, ka telepātijā viss sāks ar siļķi. Jūs esat pierakstējuši, tam nav tā nevienam bijis. Izrāk sakot, nu, reāls gadījums arī. Es sēžu, rakstu uz datoru kādu laiku apakaļ, rakstu, un pēkšņi man mutē parādās izteikta siļķis garša. Un nav tā, ka es vakarētu siļķi, un man gabaliņš kaut kāds tur zobos ietieries. Nē, es beigas sen nebija ēdis siļķis. Tieši tāpēc es tā padomāju, o, jocīgi, un tik izteikti. Un tajā brīdī vēl no paralēla parādās draudzenes tēvs domās. Un arī, lai jūs nesaprot, mani draudzene nesmašo pēc siļķēm, tas nevar. Ok. Un negaršo arī. Un tāpēc man likās jocīgi. Un es paņemu telefonu un domāju, ok, uzrakstīšu, vienkārši pārbaudīšu, kas tas ir pa signālu. Un es uzrakstu viņai, ko tu dari tieši tagad? Un viņa man atbild, kādā ziņā? Acīm redzot, viņi izlasīja, ka es viņai rakstīju, ko tu dari tieši tagad? Tāpēc tādā iluminācijā es viņu rakstīju, ko tu dari tieši tagad? Nevaru spēc, kādā ziņā un kādā ziņā? Un es neieskaidroju, tad gar, man ienāca tāda vīzija, es vienkārši gribu saprast, ko tu dari. Un viņa tajā brīdī man saka, es tev ietinu siļķi kažokā. Domāju, tagad braukt pie tevis ciemos. Es domāju, ok, rekur. Māris Viļamsons. Aha, es domāju, un es sapriecājos, jo man tāds lietas aizrauj. Un es rakstu savam draugam Maskavā vienam. Rakstu klausies, rakās man gadījums, parādās siļķi garša. Man draudzinēja, viņa man iet siļķi kažokā, iedomājos, oho, viņš man rakstā.
minūti apakaļ bija ienākusi istabā viņa draudzene un prasīja, ko tu ēdīsi, vistu vai ziļķi kažokā? Un viņš pateica ziļķi kažokā. Un es domāju, kas tas tāds bija tikko? Iespējams, ka ziļķis mums sūta signālu, netiniet mums kažokā. Tas hip-hops arī izgājis, viņu esmu tā kā atklausījies un baigi ilgi pie viņa darbojies, un man viņš arī kļūtājis, viņu beidzu klausīties. Es pat vienreiz uztaisīju eksperimentu tādu, pētot jau, kā tā mūzika vispār ietekmē. Es vienreiz uztaisīju eksperimentu sev, un pateicu, 3 mēneši es tagad neklausīšos vispār tādu mūziku. Un tad, kad es pēc tās 3 mēnešu pauzes uzliku viņu, es sajūtu, kā reāli tā mūzika ietekmē. Tas tāpat kā dienā kaut ko dari, un tu būtībā nejūti, kādu ietekmi tas atstāja. Bet pēc tādas pauzes tu sajūti. Un es jūtu, ka es, nu, klausoties to, vienkārši es palieku nervozāks. Un tad es sev uzdevu jautājumu, man tas interesē? Nē, man tas neinteresē. Un par kurioziem? Par kurioziem? Mana vīzija, kāds varētu notikt, ka tas ir ne tikai monologs, bet beigās tas ir arī dialogs. Es pastāstu par sevi, es iepazīstinu auditoriju ar kaut kādām savas dzīves aspektiem kaut kādiem. Daļa no šīs auditorijas noklausoties, viņi spēja ar kaut ko no tā identificēties. Varbūt ne ar visu, bet ar kaut kādu daļu. Un man ir interesanti pēc tam iedarboties, lai auditorija arī pastāsta, ka man ir bijis šitā līdzīga, man ir bijis šitā. Jo to, ko es pamanīju, ka tajā brīdī tiešām notiek kaut kāda tāda enerģijas līdzsvarošanās. Jo tad nāk tāds vienvirziena informācija, un tad tā informācija šeit arī izplatās. Jo tad, kad visi pieceļās un iziet ārā, viņi pēc tam sociālajos tīklos pa vienam kāds kaut ko uzrakst. Bet interesanti jau ir dzirdēt, kamēr mēs esam šeit uz vietas. Kad kāds pasaka, jā, man šitā arī bija, man bija tā, un tur visiem uzreiz ir smieklīgi, jautri, un humors veidojas uz vietas. Tur arī vairāk tās improvizācijas ir tajā dialogā. Un lai saprastu, ka ir tādi vārdi arī, kas neiezīmē tos pozitīvos scenārijus. Viens piemērs, ko man pirms pāris gadiem, viens draugs bija atbraucis no Āfrikas, un viņš tur iepazinās ar vienu ģimeni, kurā piedzīme 9. bērns. Lai vecāki izdomāja, lai apturētu to tendenci, viņi nosauca 9. Bērnu kā atgādinājumu sev kondoms. Reāls stāsts. Un es gribētu teikt, ka šis vārds neiezīmē pašas pozitīvākos scenārijas. Pat ja viņam stāsta, ka dēls, tu vari kļūt par jebko. Es šaubos, ka vien dienu būs tā, ka... Un tā, uz skatuves mūsu valsts prezidents kondoms. Nav labāku vai sliktāku profesiju. Galvenais, ka darām to, kas mums patiesi patīk un interesē. Ventspils tehnikumā ir tieši tā. Mēs mācāmies foršākajā skolā Latvijā. Kopā ar draudzīgākajiem un zinošākajiem skolotājiem apgūstam tādas profesijas un tā, lai vietējie un arī citu valstu uzņēmēji pēc mums stāvētu rindā. Un darām to mūsdienīgā pilsētā ar rītdienu. Tāpēc nešaubies un nāc mācīties uz Ventspili.